Vēlreiz pierādīsim teicienu, ka viens cilvēks var izdarīt ļoti daudz. Mūsu nākamā stāsta varonis ir Elvis Grīnbergs, kurš vienkārši dara to, kas viņam patīk. Viņš ir atvēris Baltic Casting Agency, kas ir lielākā casting aģentūra Baltijā un viena no lielākajām Austrum Eiropā. Bet ko tad tas viņam pašam dod un ko dod 11,000 modeļu viņa castinga sarakstā? Elvis Grīnbergs. Ideja īstenībā tā baigi galīgi nejauši. Jo es pats, kā es minēju, es sporta akadēmiju beidzu, izglītības un vadības menedžmentu un fitness treneris un basketbola treneris, mazliet pa citu tēmu, bet pavisam nejauši piedāvāja, Latvijā nāca skandināvu modeļu aģentūru vienu iekšā un piedāvāja palīdzēt nokomplektēt grupas ar modelēm. Bija tas paziņu loks, tām meitenēm diezgan liels un tad izdevās tur nedēļas laikā nokomplektēt grupu ar 25 meitenēm, un tad, apmēram bija iespēja, redzēt, kas notiek šī sfērā. Mazliet pastrādāju apmēram pusgadu tajā kompānijā un sapratu, kad ir jādara kaut kas savs, jo es redzēju, ka tas lauks ir diezgan tukšs, nevis, tieši tajā modeļu biznesā, kur ir pietiekami daudz tās modeļu aģentūras, bet, kas vairāk ir tieši uz reklāmām un ar dažādu vecumu, cilvēkiem. Protams, kaut 3 gadi bija tā, var teikt, ka pa tukšo un bez kaut kādas, peļņas, jo bija, tas, kamēr tevi sāk atpazīt un kamēr izveido datubāzi. Jo kamēr tev nav vismaz 5000 cilvēku datubāzē, tu neesi vienam interesants. Tā kā pirmie 3 gadi bija tāds baigā apņēmības un sevis motivēšanas laika būs labi, jo, kā es saku, tas bija tā mazliet tāda malšanās pa tumšu kaut kāda angāra, apmēram, meklēt kaut ko, kas kur ir. Bet pēc tam vienā dienā tas tā kā apgriezās otrādi un likās, ka tevi atalgo par to darbu, ko tu darīji tos 3 gadus, un tas viss sākā ļoti labi, aizgāja, un tagad jau mēs esam lielākie Baltijā un viena no vadošajiem Austrum Eiropā. Reizēm cilvēka dzīve var pārvērst atrašanās pareizajā laikā, pareizajā vietā. Tevi ievēro uz ielas, uzrunā, un pēc kāda laika tu jau esi reklāmas zvaigzne, iespējams pat ārzemēs. Kad ir kaut kāds projekts konkrēti tipā, ka mēs meklējam, tad mēs sūtam ielās saucamos skauters, kas meklē konkrētos tipāšus, ko mums vajag projektam. Iet klāt stāstīts, tiek tas un tas, ko mēs meklējam, kādu filmē, kāpēc mums vajag un tā tālāk. Atnāk šeit mēs sataisam emociju bildes, kas ir priecīgs, bēdīgs, izbrīnīts, laimīgs, profilu bildes no visām pusēm. Tā, lai tālāk režisors varētu redzēt, vai no šī cilvēka var izdabūt to, ko konkrētā projektā vai sižetā no viņa vajag. Droši vien ikdienā tu dari kaut ko pavisam citu, bet kāpēc tu esi kastingiem? Tas ir tāds kaut kādā veidā atšķaida tavu ikdienu, tāds savu veidu piedzīvojums, jāatzīst gan vēl bez rezultāta, bet, jebkurā gadījumā, kaut kāda avantūra. Bet kas tas ir tas rezultāts, ko gribās iegūt? Tas ir, slava, atpazīstamība? Nē, tas noteikti nav. Protams, motivējoši ir arī papildus ienākumi, kur tu vari kaut ko sev ekstra atļauties, bet, tas ir tāds vairāk fans, nevis kaut kāda mērķa noteikti vadīta. Un es pat esmu pati sev pieķērus pie domas, ka man īstenībā būtu svarīgi arī kaut vai tas reklāmas scenārijs, ja es pēc tam izlasu, kur man ir jādara pilnīgas muļķības, tad es pilnīgi pieļauju varbūtību, kad es arī atteiktos. Tas ir arī tāds bišķiņ kaķis maisā. Ja ir atbilstošs pieprasījums, kādai reklāmai, kā šis cilvēks, izskatās un atbilst, tad mēs sūtam piedāvājam. Ja, pēc tam bildēm un kritērijiem liekas režisoram, ka atbilst, tad atkal ir kārtējais uzdevums, nākamais solis, kad ir videoprovas. Tad mēs atkal aicinām pie mums uz videoproviem, un tad jau ir ar konkrētu uzdevumu, kad ir jānospēlē kaut kāda etīda vai kaut kāda emocija jāatrāda. Man bija jātēlo, ka es guļu. Man reāli noguldīja uz lejas, uz grīdas ar segu, un tad bija jātēlo, ka es guļu, un tā kā es sapnī kaut ko redzu. Tā bija kaut kāda matrača reklāma vai kaut kas tāds. Un tad mēs atkal šo video materiālu apstrādājam, samontējam, sūtam tālāk atkal režisoram, klientam, tad viņi tur apsēžās kreatīva aģentūra un visi tās galvenās simpātijas apskata video lentē. Un tad arī tiek izlēmts, kurš ir akceptēts, un tad attiecīgi tas arī kāp lidmašīnā, lido filmēšanos un lido atpakaļ. Tā ir tā sistēma. Elvis atzīst, ka arī ikdienišķās situācijās uz cilvēkiem sev apkārt skatās profesionāli. Ļoti bieži tā bijis, kad es pats, kur sportklubā trenējos, mums nāk ļoti daudz
studenti, ļoti daudz ārzemju studenti, gan Āzijas tipāži un visādi. Tad es ļoti bieži pats esmu gājis klāt un, teiksim, stāstījis. Jo, teiksim, tu skaties savādāk uz visiem. Tu uzreiz redzi viņu kaut kādā reklāmā, projektā, vai tu zini, ka tev ir meklēti tādu un nav bijis kādreiz varbūt kaut kas, tad tu uzreiz mēģini jau uzreiz kaut kādu kontaktu nodibināt un uzaicināt. Seju ziņā mums ir baigi dažādi un daudzveidīgi, bet tajā pašā laikā mēs nevaram konkurēt ar Londonu vai Prāgu, kur ir jebkādas tautības, viss ir sajaukteņi tādi, ka tur ir viss balts, melns, jebkā kā vajag. Ja? Tāpēc mēs arī skatāmies tās valsts, kur mēs varam. Spānija, Turcija, Krievija, tādas, kur reāli, kur ir viens tipāžs. Teiksim, tās ir valsts, kur Spānijā viss ir tumšs, Turcijā mums ir daudz projektu, kur arī viss ir tumšs, ja, teiksim, Krievijā ir slāvu izskats. Ar to viņiem nedara šīs sejas, lai pārdotas Eiropai vai pasaulē. Tad mums ir ļoti laba vieta, kur ir viss tāds samiksēts. Krievijā latviešu aktieris Mārtiņš Vilsons, tur ir daudz Krievijā filmējās, un no jaunajiem latviešu aktoriem vēl tāds Pāvils Griškovs, tad viņš šobrīd ir tāda liela Krievijas TV reklāmas seriāls Berbanka bankai. Mēs esam taisījuši ļoti daudz Coca-Colas un Spraitus un visādām starptautiskajām sporta federācijām ārzemēs, teiksim. Tā kā latviešu aktieri ir bijuši viskaut kur un arī, teiksim, zināmi, gan tur dēls, gan nacionāli aktieri, teiksim, un braukām filmējās Krievijā, Ukrainā, Polijā, Dienvidāfrikā, Čīlē, viskaut kur, teiksim, tie filmēšanas jau tiek izvēlēts pēc dabas, pēc tā, kas ir vajadzīgs, pēc lokācijām. Tā kā notiek visās malās un ar katru brīdi ir arvien vairāk un dažādākie projekti, tā kā es domāju, ka lielākie projekti vēl ir priekšā arī. Iekļūt datubāzē vērts ne tikai skaistajiem un sportiskajiem. Diezgan regulāri tā, kad prasa visus visdažādākos, ļoti īsus, ļoti garus un tur virs 150 kilogramiem. Un, teiksim, tad vajadzēs vārcelšanas komandu, teiksim, ja, tur. Visādus tādus, vajadzēja zem 1,60 m, vajadzēja vīrieši daudz, tas ir ļoti arī īsi. Tad pundurīši bieži vajag. Ir ļoti, tās prasības ir tādas un masu skatu, teiksim, ir, kur jebkurš gan izvar piedalīties gan reklāmām, gan filmām. Ja nav kaut kāds konkrēts tipāžs, tad masu skatos jau, teiksim, tā ir iespēja arī ikvienam. Tā kā, nav tā, kad ir viens standarts. Ļoti dažādi bieži vien ir, kad izvēlās bieži vien tos, kas ir bez pieredzes un pēc pirmā skata liekas, kad varbūt ka nav, bet beigās tieši paņem tos. Jautāts, kā ir ar 8 stundu darba dienu, Elvis saka tā. 8 nav, 18 vismaz sanāk. Jā, principā jā, tā, ka no rīta līdz 6, tad ir 2 stundu treniņš, un tad līdz kādiem 1-2 aktīvi vēl to turpina. Jo es strādāju tik daudz valstīm, ka katrai savus darba laiku joslacīt. Tad beigās, viss notiek līdz vēlai naktī un agri augšā, un tā visu laiku, un tā pēdējie 7 gadi. Tas arī viss ideāli. Pasties, nemaz nav sāpīgi. Arī tu to viss.